Labrīt, labrīt! Izklausās gan viss, ka aprīl, aprīl jādzīvīt skatītāji. Šorīt jums jābūt īpaši modriem, jo zaudējot modrību, ātri vien saņemsiet priecīgo aprīl, aprīl. Bet kārtīgi izsmiešanās nenāk nemaz par ļaunu, jo izrādās smejoties, mēs varam palīdzēt sev samazināt svaru, stiprināt imunitāti, un smejoties izrādās organismā izdalās arī prieka, tā saucamie laimes hormoni. Tāpēc ļausimies šodien jokiem. Bet pirms tam vēl kādas minūtes 20 nopietnības. Jūs uzzināsim, cik daudz Latvijā cilvēku saskars ar kaulu problēmām. Atcerēsimies, kas ir osteoporoze. Osteoporoze, jā, ir slimība, kas raksturojās ar kaulu blīvuma samazināšanos un kaulu trausluma palielināšanos. Un tā galvenā izpausme ir tā, ka pat pie nelielām traumām un pat kādreiz bez traumām var veidoties kaulu lūzumi. Osteoporoze ir slimība, kas ilgstoši sūdzības nedod. Tad, kad pacientiem jau ir izteikta osteoporoze un sākās skriemeļu lūzumi un lūzumi, tad tās sūdzības var parādīties. Ja? Kaut gan parasti ir tā, ka sāpes ir tieši pirmais simptoms, kas atved pacientu pie ārsta un meklējot sāpju iemeslu, kā ļoti bieži kā blakus saslimšana mēs atrodam šo osteoporozi, veicot dažādus izmeklējumus. Bet tomēr galvenais sāpju iemesls pa lielākai daļai ir ar spondilozi, ar dažādām artrozes izmaiņām saistītas sāpes. Mums katram ir vērts laicīgi padomāt, kā saglabāt sev stiprus kaulus, jo, kā izrādās, osteoporozes, tātad trauslu kaulu ārstēšana, valstī pašlaik ir ļoti problemātiska. Globālās problēmas osteoporozes jomā Latvijā ir sekojošas. Diemžēl osteoporozes medikamenti tiek kompensēti tikai 50% apmērā, kā tas aizsākās 2009. Gadā krīzes gados. Otra globālā problēma ir tā pati vecā problēma, ka diemžēl neviens medikaments specifisks osteoporozes ārstēšanai joprojām nav iekļauts vīriešiem kompensācijas zāļu sarakstā. Tātad ir klāja dzimuma diskriminācija vērojama, kas ir samērā kliedzošs fakts Eiropas Savienības dalību valstu vidū. Tāpat salīdzinot ar Igaunijas un Lietuvas dalību valstīm, Eiropas Savienības dalību valstīm, trīs Baltijas valsts ekonomiski būtiski neatšķirās, šajās valstīs vīriešiem specifiskos osteoporozes ārstēšanas medikaments valsts apmaksā, un pēc tam procents ir daudz labāks nekā tas ir Latvijā sievietēm. Kā rāda Latvijā esošie pētījumi, pacienti, kuri lauzuši gūžu, kaulu trausluma rezultātā 85-99% gadījumos ir gados vecāki cilvēki. Tātad viņi lauzuši gūžu, gūžkaulu, kakla galviņu, osteoporozes dēļ. Un trešā problēma tās ir indas pie speciālistiem un osteodensitometrijas izmeklēšana, respektīvi kvotu un ierobežojumu sistēmu, kas ir katrā iestādē nedaudz atšķirīgāk. Diemžēl liela daļa ārstu nenosūta izmeklēšanai kaulu minerālā blīvuma, jeb kaulu blīvuma noteikšanai. Tātad atcerēsimies, ka ikvienam no mums pirmais uzdevums ir noteikt savu kaulu blīvumu. Osteoporozes galvenā diagnostikas metode ir osteodensitometrija. Tas ir izmeklējums, jāsaka, diezgan vienkārši veicams, pacientam nesāpīgs, ātri iegūstams rezultāts, kas ļauj mums diagnosticēt, ir osteoporoze vai nav. Cerams, ka vērtīgus padomus, kā atvairīt osteoporozi, varēsim iegūt no jaunā izdevuma kaulu veselība. Pagājušā gada rudenī mēs esam aizsākuši unikālu projektu Latvijas mērogā jaunas avīzes kaulu veselība izdošanu Latvijā divās valodās, latviešu un krievu valodā. Pietiekoši lielā tirāžā 30 000 eksemplāru apmērā ar izplatīšanu daudzās ārstniecības iestādēs un pirmām kārtām tur, kur tiek veikta kaulu minerālā blīvuma noteikšana, kur ir visa informācija par to, kur var izmeklēties, ar konkrētiem telefoniem, kāpēc izmeklēšana nepieciešama,
kas notiek tad, ja neveic izmeklēšanu par D-vitamīnu, par uzturu un par vingrošanu. Nākošais numurs šā gada aprīļa beigās. Tātad latviešu un krievu valodā. Unikāls projekts Latvijā. Pavasara numurā ceram ieraudzīt arī materiālu par uzturbagātinātāju osteokompleks K2, par kuru jau esam stāstījuši mūsu raidījumos. Laicīgi lietots, tas var palīdzēt attālināt vai arī novērst risku saslimt ar osteoporozi, jo tā nesāks pēkšņi, bet piezogas klusi un nemanāmi. Pirmām kārtām jāskatās, cik tā problēma ir izteikta. Ja tā ir jau osteoporoze, kas prasa kārtīgu ārstēšanu, tad, protams, tur ir jālieto medikamenti, bet ļoti bieži ir tas, ko mēs saucam par osteopēniju. Ja, situācija, kad mēs redzam, ka kaulu blīvums jau sāk samazināties, bet osteoporoze vēl pagaidām nav izveidojusies. Tad, protams, ļoti svarīga profilakse ir kalcijas un D-vitamīna lietošana, fiziskā aktivitāte, ja, pareiza uztura lietošana ar pietiekamu kalciju uzņemšanu uzturā. Ir jācenšās palielināt kalciju uzņemšanu ar uzturu. Ja? Bet ir jāsaprot, nu, kad, lai mēs teiksim, uzņemtu dienā nepieciešamo kalciju devu, mums ir jāizdzer 2 litri piena vai jāpēd 0,5 kg biezpiena vai 300 grami siera. Un ļoti bieži tas vispār nav iespējams un nav arī veselīgi. Tāpēc nu, zināma daļa mēs uzņemam ar uzturu, bet vēl kāda daļa mums ir jāņem klāt ar kalciju preparātiem. Svarīgi ir, lai kalcijas vispār spētu uzsūkties no zarnu trakta, neatkarīgi, vai tas ir ar mūsu apēsto biezpienu, vai kalcija tabletēm ir jābūt pietiekamam D-vitamīnu līmenim. Kā divi vitamīnas, tas ir vispār tāds jaunums šobrīd attiecībā uz osteoporozi, jo tiešām šis te K2 vitamīns un K2 vitamīna receptori šūnās tiek pētīti un viņu darbība un arī jauno medikamentu izstrāde ir arī zināmā mērā šo te K2 vitamīnu saistībā. Tā kā tas ir vitamīns, kas ir arī ļoti būtisks taisna kaulu stipruma nodrošināšanai. K2 vitamīns palīdz darboties tādam fermentam osteokalcīnam, ko ražo kaulu veidojošās šūnas. Ja? Un tas ir tas, kas palīdz piesaistīt kalciju tieši kaulu matricē. Ja, tajā kaulu, tajā struktūrā. Es teikšu, ka katram pacientam tomēr ir jākonsultējās ar savu ārstējošo ārstu, kas arī ieteiks to preparātu, kas būtu viss pareizāk lietojams. Tieši tāpēc ir vērts atcerēties uzturbagātinātāju osteokompleks K2 – kaulu stiprināšanai. Osteoporoze vienmēr ir bijusi pietiekami liela problēma mūsu pacientiem. Patiesībā dabīgu līdzekļu pret osteoporozi ir tomēr maz. Pirmkārt, pacienti vēršās pie mums ar jautājumu, ko darīt, lai nesāktos osteoporoze, lai mazinātu kaulu lūzumu risku. Pirmais, kas gan mums, gan pacientiem ienāk prātā, ka šādos gadījumos jāsāk lietot ir kalcija preparāti. Viss būtu ļoti skaisti un pareizi, bet ir pierādīts, ka kalcijas organismā var būt arī krietni par daudz, kurš savukārt var izgūstnēties asinsvados, asinsvadi var kļūt daudz trauslāki, tātad kalcijas it kā var pat nodarīt vairāk sliktu nekā labu. Gadījumos, ja tā ir par daudz, savukārt Japānas zinātnieki ir atklājuši, ka tieši vitamīns K2 ir tas, kas nodrošinās, lai kalcijas jūsu organismā aiziet tur, kur tas ir nepieciešams. Pirmām kārtām kaulaudos. Šāds dabīgais preparāts ar vitamīnu K2 ir pieejams arī pie mums osteokompleks K2, kur sastāvā ir kalcijs, vitamīns D3 un vitamīns K2. Osteokompleks K2 ir ieteicams tātad sievietēm pirms menopauzes periodā, gan arī visu menopauzes periodu, gan pēc tā, kā arī pusaudžiem, kuriem ir strauji augošs organisms un palielināts risks kaulu lūzumiem, sportistiem pie lielām slodzēm un aktivitātēm. Mūsu organisms ir vienots veselums. Visi to labi zinām, bet cik daudz mēs to ikdienā atceramies?
Diemžēl lielai daļai no mums dzīves ritms ir tāds, kas novad pie veselības pasliktināšanās. Kā bezatbildība un nevērīga attieksme ietekmē mūsu aknu veselību? To šodien arī noskaidrosim. Uzzināsim arī, kas ir aknu taukānā hepatoze, kā tā attīstās un ko darīt, ja šī diagnoze attiecas tieši uz jums. Lai veicinātu aknu veselību, Latvijā ir izveidots portāls www.veselasaknes.lv, kur ik viens var uzdot sevi interesējošos jautājumus profesoram Jāzepam Keišam. Uzzināsim, kas visvairāk satrauc cilvēkus. Ja mēs runājam par uzdotajiem jautājumiem, jūs varētu sadalīt divās lielās grupās. Ja? Viena jautājumu grupa ir saistīta ar C hepatītu, un otra tā ir taukaina aknu slimība. Un šī problēma, taukaina aknu slimība, nav tikai Latvijā aktuāla, bet tā ir visā pasaulē aktuāla. Un tie cilvēki, kas nodarbojas ar šo problēmu, viņi saka, ka tā ir pandēmija. Un tā ir hroniska pandēmija, un jādomā, kad viņa pieņem savus apmērus. Aknu taukainā hepatoze ir tauku uzkrāšanās aknu šūnās. Un faktiski jau paši tauki aknu šūnās cilvēkam nekādas problēmas nerada. Viņš parasti to nejūt un nekādu sūdzību viņam ar to nav. Bet problēma ir tā, ka ja visu laiku aknās, aknu šūniņās ir tauki, tad ar laiku tur attīstās pievienojās iekaisums, izveidojās saistaudi un attīstās aknu ciroze. Ja agrāk ar taukaino hepatozi pārsvarā slimoja alkoholiķi, tad mūsdienās arvien biežāk šo kaiti izraisa citi kaitīgi dzīvesveidi ieradumi. Kalorijām pārbagāta enerģētiski mazvērtīga pārtika – maskustīgums. Bieži vien no apkārtējiem dzirdam – esmu pārāk daudz šodien apēdis, man sāp aknas. Cik daudz šajā teicienā ir patiesības? Ja mēs runājam par sāpiem aknu afidu, ja, un vai tā ir akna, kas sāp, vai kaut kas cits, tas ir cits jautājums. Ja? Jo akna, kā mēs jau runājam, ir ļoti pacietīga, un akna sāp tikai atsevišķos gadījumos. Ja ir vairāk kaut kas ies vai ko, droši vien akna to nesaprot, un viņa nekādu ziņu par sevi nesūta. Kas rēģē uz ēdienu vai uz kaut kādām citām lietām. Bieži vien tie ir žulceļi, ja? Bet viņi ir tuvu aknām, un tāpēc tā sāpju lokalizācija ir apmēram tur, kur aknas atrodas. Ja? Tas varētu būt kuņģis, tā varētu būt 12 pirkstu zarna, tas varētu būt arī aizkuņģa dziedzeris. Arī vēl mēs varētu pieminēt vēl citus orgānus. Bet par cik klasiskā atrašanās vieta labajā parībē ir aknām, un cilvēki lielāko daļa zina, ka tur tā ir, nu tad viņi saka, jā, man sāp akna, bet kur atrodas citu orgāni, viņi varbūt arī nesevišķi stādās priekšā. Taukainā hepatoze neveidojas vienā dienā. Paiet gadi, kamēr neizturot apgrūtinājumu, aknas sāk padoties un veidot tauku uzkrājumus. Daudziem, kurus piemeklējusi taukainā hepatoze, vai nu vispār nav sūdzība, vai tās ir nespecifiskas. Biežāk mācās nogurums, nespēks, vēderpūšanās vai smagums sajūta vēderā. Ja simptomi ir tik nespecifiski, kā šī slimība tiek diagnosticēta? Pats vienkāršākais izmeklējums, ja cilvēks aiziet pie ārsta un ārsts viņam izpalpē vēderu. Un bieži vien pie aknu taukainās slimībā šī akna ir palielināta. Un tad seko izmeklējumi. Viens tā būtu ultrasonografija, kas parāda aknu lielumu, aknu blīvumu un daudz ko vēl citu. Un otra izmeklējuma grupa, tās ir pašas vienkāršākās analīzes, kaut vai alat aktivitātes noteikšana. Ja ar aknām kaut kas tā veidojās ne tā kā vajadzīgs, šis rādītājs izmainās. Lai diagnoze tiktu apstiprināta, tiek veikta aknu punkcijas biopsija. Tātad te var redzēt normālu aknu struktūru. Te nav aptaukošanās, te ir normāla akna. Ar asinsvadiem. Un lai apstiprinātu diagnozi, vēl redzētu, kas tur aknā iekšā notiek, vai tur ir iekaisums, vai tur ir tauki, vai tur ir dažkārt arī audzējs kāds, tad mēs veicam aknu punkcijas biopsiju. Ultrasonogrāfijas kontrolē mēs redzam, kur mums ir akna. Dabūsim akna audu gabaliņu. Tad adatiņi ielīdz aknas malai, neelpot un pavisam mīrīgi
mierīgi un tad var elpot. Un viss ir iegūts apmēram 2 cm garš, 1 mm diametrā aknu audu paraugs, ko pēc tam tālāk skatās zem mikroskopu. Ko nozīmē diagnoze taukainā aknu hepatoze? Kā ar to sadzīvot? Galvenie nosacījumi ārstēšanai ir dzīve, pareizs dzīves režīms. Un šajā pareizajā dzīves režīmā ir sabalansēts uzturs attiecībā pret fizisko slodzi. Ja nav šī nav šis sabalansējums, nu tad noteikti būs problēmas. Un šī problēma izpaužās ļoti vienkāršā veidā. Ja cilvēks vairāk apēt, nekā viņš tērē enerģiju, nu tad tam apēstajā, nu kaut kur ir jāizgulsnējās. Nu, parasti tie ir tauki, kas izgulsnējas, nu viens no orgāniem, kur izgulsnējas tauki, tās ir aknas. Katram konkrētam pacientam arī var piemeklēt medikamentu, ko lietot, lai palīdzētu aknām. Tātad pats galvenais ir mazināt svaru ar diētu un fiziskām aktivitātēm, bet paralēli var lietot arī kādu no medikamentiem, kādu no saucamajiem aknu aizsargātājiem. Bet te ir jābūt uzmanīgiem un jāskatās. Es saviem pacientiem nekad nerekomendēju lietot uzturu bagātinātājus, jo tie nav izgājuši kliniskos pētījumus un jebkas, ko mēs uzņemam, iet caur aknām. Un līdz ar to šie preparāti, kas it kā varbūt ir nekaitīgi lielai daļai pacientu, kādam var būt arī aknām papildus slodze. Tāpēc es ieteiktu labāk izvēlēties tos aknu aizsargātājus, kas ir medikamenti. Aptieku plauktos šodien ir pieejams plašs hepatoprotektoru klāsts. Kā vienu no šiem preparātiem varam minēt Latvijā plaši pazīstamo ārstu pacientu vidū atzīto preparātu Esenciāle Forte N. Šis preparāts izceļas ar savu dabīgo sastāvu, kurā ir augu izcelsmes fosfolipīdi, kas palīdz organismā gan normalizēt aknu darbību, gan palīdz to pasargāt no dažādiem toksiskajiem, ķīmiskajiem un arī ēdienu izraisītajiem procesiem, kas bojā mūsu aknu šūnas, neļaujot tām normāli funkcionēt. Esenciāli Forte N sastāvā esošajiem dabīgajiem fosfolipīdiem veikti klīniskie pētījumi, kas pierāda gan preparāta efektivitāti, gan arī drošību lietošanā. Esenciāli Forte ir medikaments, kas palīdz hepatītu gadījumos, taukainās aknu hepatozes gadījumos, dažādu aknu šūnu bojājumu gadījumā, kā arī pēc dažādām pārslimotām slimībām. Šis medikaments ir ieteicams lietot ilgstoši. Pareiz Esenciāli Forte N lietošana ir pa 2 kapsulām 3 reizes dienā. To var lietot arī bērni no 12 gadu vecuma un pieaugušiem. Ja mēs tā runājam par taukainu aknu slimību, ja, no vienas puses vienā daļā iedzīvotāji un ārsts uzskata, nu, ka tas nekas briesmīgs nav. Tāpat kā viens cilvēks ir tievāks, otrs ir dūšīgāks, nu un kas par to, ja? Un, bet es domāju, ka šis uzskats nav sevišķi pareizs, jo viena daļa tiem, kam ir taukainās aknas, ja, tiešām slimībā neprogresē un var mierīgi dzīvot. Ja, bet vienai daļai, nu, tā varbūt ir neliela daļa salīdzinot, ja, kurā slimībā pakāpeniski progresē un tur 10, 15, 20 gados attīstās aknu ciroze. Un ja ir ciroze, nu, tad laikam vairāk neko jau darīt nevar. Vilciens ir aizgājis, ja, tā es gribēju teikt. Ja. Un tāpēc ir viena lieta, ka mēs neviens nezinām, kā mums šī slimība norities, vai viņa tiešām būs ļoti mierīga un nekāds progress uz slikto pusi nebūs, bet varbūt, ka viņa būs salīdzinoši agresīvi, ar agresīvu norisi un pēc noteikta laika attīstīsies ciroze. Un tāpēc visiem vajadzētu rēķināties ar to sliktāko variantu, nu, lai viņš nenotiktu. Ar to arī šodien mūsu redzījums tuvojas izskaņai, bet runājot par veselību, ir vēl kāda interesanta lieta, kas ir pieejama internetā. Mājaslapā www.stress.lv jūs varat noteikt savu stresa līmeni, aizpildot nacionālo stresa testu. Jo gal galā mēs labi zinām, ka stress ir daudz slimību cēlonis. Šodien šī diena, lai jums ir bez stresa, lai ir jautra un smieklu pilna diena. Tiekamies jau rīt!